Autokrosa seriāls Superkauss jau sestā sezona, unikāls sports projekts Latvijā, un par to, kas tad šajā sezonā būs labāk, skaistāk, skaļāk, dulāk un savādāk, par to tad preses konferences par 2014. Gada sezonu. Pašā vidū Lauris Freibergs. Yeah.
mums lielākais gandarījums, ka par pro klases sastāvu, kas katrās sacensībās bija pietiekami labs, sezonas kopvērtējumā saglabāju un noturēju otro vietu. Tā kā paties gandarījums par saviem rezultātiem kopumā, jo pie iespējām un tā viss kā varēja, tā kā tiešām sezona tik garbi un varēja godam braukt visu sezonas garumā. Tiekamies jaunajā sezonā!